Mūsu producents jau sen sapņoja, ka varētu realizēt savu iespējams ģeniālāko plānu – atkārtot filmu Nāves ēnā, kur esot filmēta tikpat karstā vasarā kā šī. Uz kāda materiāla tika filmēta šī filma, mēs nezinājām. Bet tā kā mums par rokai bija Kingspan, ūdens un ugunsizturīgie materiāli, nolēmām atkārtot dažus leģendāros kadrus no filmas. Sākumā viss gāja kā pēc plāna. Ārā gan bija plus 32 grādu temperatūra, bet mēs varonīgi, savos mēteļos, džemperos un pižikos, gatavojāmies doties jūrā. Mums pat izdevās ļoti ticami ledusgabalā izurbt caurumu. Arī zveja saina mums sanāca gandrīz ideāla. Norāvās, noķēru pie paša. Jā, ja tu pamēģināsim otro mēģinājumu, zin kā ar pirmo jau nekad nekas nesanāk. Oi! Oh! Oh! Tas pa skaistulīti iznāca. Agā, hai zivs! Izskatās, ka mēs beigti zivs esam saķēruši. Tad pienāca dramatiskais moments, kad mums ar savu ledusgabalu bija jādalās no krasta. Producents no mums, protams, gaidīja tikpat lielu spriedzi un dinamiku kā filmā. Kungs, es mums grēciniekiem žēlīgs. Laidīs dziļāk jūra? Tieši laidīs, protams, bet tur jau tās lielākās zīves ir. Jā, a, mēs esam uz ledu parēj. Tā kā, mēs jā, mēs nevaram nekur laist, mēs te patās vien paliksim uz ledu. Ūdenī. Vai mēs atdalāmies no krasta? Mēs ejam arvien dziļāk jūrā. Ejam jūrā, kas to būtu domājis? Ko darīt? Jā, ko nu? Tā kā atdalīšanās nesanāca gluži kā iecerēts, tad mūsu producents vismaz nolēma atkārtot traģisko Skara jūra lekšanu ūdenī. Skara jūra lomas atveidotājs centās no visas sirds, bet kaut kā mazliet pazuda ticamības moments. Tad mums bija jāatkārto teksts no filmas. Bija cilvēks. Un vairs nav. Bija cilvēks. Nav cilvēks. Cilvēka, man liekas, jā? Bija cilvēks. Nav cilvēks. Cilvēka. Cilvēka, jā. Kāpēc? Kādēļ? Bija cilvēks. Nav cilvēka. Kāpēc? Kādēļ? Kādēļ? Tā kā mēs sākām strīdēties, tad turpmāk nolēmām improvizēt. Īstenībā nebija citu variantu, jo plaisu, kurai bija jāparādās ledū, atkārtot nevarējām tīri tehnisku iemeslu dēļ, jo beidzās līmlenta. Beidzot, jau bijām daudz maz iejutušies lomās, mums pat izdevās aizdedzināt bluķi un sautēt reņģes cepurē. Būs zupiņa! Zupiņai! Uj, uj. Skaties, lai neaizmūk! Bet vislabāk, mēs iejutāmies lomā, kad bija jēd zivis. Doču vien! Būs laikam jau laba! Tas mums tiešām izdevās visai pārliecinoši. Iedomā nav vien! Nu, ņem! Veseli ēduši! Krastā tiksim! Kas to lai zina? Kur tie vēji mūs pūtīs? Nu ko, vairs arī uguns nebūs mums? Izvarga ziema, mēs uz ledus esam. Ziema. Un tad šo patiesības skatu iztraucējas Skaru jūra lomas atveidotājs, kuram tieši tajā brīdī bija jāspēlējas ar sumi. Pēc 3 stundām jau bijām pārguruši, tāpēc producents nolēma likt punktu vai arī mest mieru un sūtīt mums pakaļ Igauni. Nu vismaz pēdējai epizodei jābūt ticamai, tā vismaz cerēja producents. Var? Viens tikai? Tikai viens? Tai jālozē. Nu tad, ar Dievu. Ar Dievu, lai tev... Nē, tev viss pa smagu. Es... Smagu, un tāpēc viņam tagad jāiet. Būs jānomaks svars. Ar Dievu! Ar Dievu, meitenē! Mēs atgriezīsimies! Lai arī ne viss izdevās kā iecerēts,
krastā esam visi. Kā nav, tā nav. Thank you.